Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila 1. Vēstulē Timotejam 6. Nodaļā no 6. Līdz 11. Pantam. Pāvils raksta: Liels ieguvums ir dievbijība ar pieticību, jo mēs neko neesam ienesuši šajā pasaulē, un neko nevaram arī iznest. Ja vien ir iztika un apģērbs, ar to mums būs diezgan. Bet kas grib iedzīvoties bagātībā, tie krīt kārdināšanā, lamatās un daudzās bezprātīgās un kaitīgās iegribās. Tas viss iegrūž cilvēku postā un pazušanā, jo visu ļaunumu sakne ir alkatība. Pēc naudas tiekdamies, dažs ir nomaldījies no ticības un daudzkārt sagādājis sev asas sāpes. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs pulcini kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atver mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Katoļu teologs un priesteris Alberts Nolens savā grāmatā Jēzus vērtības mūsdienās raksta, ka daudzi no mums pašreiz dzīvo ar apspiestu izmisumu, mēģinot atrast aizvien jaunus veidus, kā novirzīt domas no mūsu laika skaudrās realitātes. Šķiet, ka viss, ko dzirdam, viņš saka, ir sliktas ziņas. Pirmo reizi publicētas 2006. Gadā viņa grāmatā paustās atziņas izskatās nav zaudējuši savu aktualitāti. Daudzu cilvēku dzīvēs izmisums kļūst aizvien klajāks, un labo ziņu joprojām ir pārāk maz. Te gan jāatzīst, ka slikto ziņu daudzums no vienas puses nav nedz plašsaziņas līdzekļu sazvērestība, nedz no otras puses apstiprinājums, ka pasaulē slikto notikumu tiešām būtu vairāk nekā labo. Tā tas nav. Tas vienkārši ir cilvēka dabā pastiprināti interesēties par nebūšanām. Jo redziet, ja viss ir skaisti un jauki, tad, protams, nav par ko satraukties. Bet, ja vieglprātības dēļ būsim palaiduši garām kādu negatīvu informāciju, šāda neuzmanība un paviršība var apdraudēt mūsu pašu eksistenci. Citiem vārdiem, būt jūtīgākiem sadzirdēt sliktās ziņas, visur saskatīt ļaunu vēstījošas zīmes, būt aizdomīgiem un spēt kreņķēties par visu iespējamo, ir daļa no mūsu izdzīvošanas instinktiem, daļa no cilvēka dabas. Bet nu, nav nekā laba. Tāds varētu būt diezgan daudz cilvēku vispārīgs spriedums par savu dzīvi un pasauli, kurā mēs dzīvojam. Nav nekā laba. Un nebūt mēs paši ar to neesam jau mierā. Mēs jau varbūt pat arī gribētu dzīvot citādāk. Labāk, līdzsvarotāk, ar gaišāku skatu. Bet nevaram. Kaut kas, kaut kur ir pie vainas, ka mūsu dzīves nav tādas, kā mēs gribētu. Kādām tām vajadzētu būt. Kas ir ļaunuma sakne? Kas ir tas, kas sagandē mūsu dzīvi? Kas laupa mums prieku? Kas neļauj īstenot dzīvi visā tās pilnībā? Tie ir nopietni jautājumi. Un mēs arī mēdzam
nopietni uz tiem meklēt atbildes. Un atrastās atbildes arī ir nopietnas. Vainīgo ir daudz. Kuri tieši? Tas ir atkarīgs no mūsu pašu novietojuma zem saules. Kādiem tie varētu būt amerikāņi, kādiem krievi, kādiem eirokrāti Briselē, kādiem birokrāti Rīgā. Tie varētu būt gan liberāļi, gan fundamentālisti, gan pilsētnieki, gan laucinieki, gan ticīgie, gan ateisti. Vainīgo ir daudz. Savu ieguldījumu ļaunuma saknes meklēšanā sniedz arī apustuls Pāvils. Visu ļaunumu sakne, viņš raksta, ir alkatība. Cilvēciska alkatība ir visu ļaunumu sakne. Apustulis mums piedāvā kritēriju, kuram nav nacionāls, nav politisks, reliģisks un pat ne sociālas piederības. Jo alkatīgs var būt jebkurš cilvēks, jebkādos apstākļos. Ne tikai viņi tie tur, bet arī mēs šeit, arī es, ik viens. Visu ļaunumu sakne ir alkatība. Tas ir nopietnas apgalvojums. Tā ir nopietna, arī šī ir nopietna atbilde uz nopietnu jautājumu. Kas ir ļaunuma sakne? Kas ir tas, kas sagandē manu dzīvi? Kas laupa man prieku? Kas neļauj īstenot dzīvi visā tās pilnībā? Alkatība. Jaunās derības oriģināla vārds ir filargirija. Burtiski tulkojot sudrab mīlestība. Sudrab mīlestība. Un te, protams, nav runa par sudraba kā mākslinieciski izteiksmes līdzekļa tādu estētisku novērtējumu. Te ir runa par sudrabu kā naudu, kā maksāšanas līdzekli. Nauda kā uzkrāta, koncentrēta enerģija, kuru var iemainīt pret dažādu veidu precēm un pakalpojumiem, kuru īstenošanai citkārt būtu jāpielieto paša spēks un pūles. Līdz ar to, jo vairāk naudas, jo vairāk uzkrātās enerģijas, kuru pielietot pēc paša ieskatiem. Jo vairāk enerģijas, jo vairāk iespēju kaut ko īstenot. Turklāt īstenot kaut ko tādu, kam pašam sava laika, sava spēka, savu pūļu un savu prasmi nebūtu. Tātad, jo vairāk naudas, jo vairāk iespēja dzīvot, baudīt dzīvi, priecāties par dzīvi. Jā, un kas tur slikts? Vēlme dzīvot, turklāt labi dzīvot. Nav nekas slikts. Mīlēt sevi, līdz cilvēkus, Dievu, baudīt dzīvi, priecāties par Dievu radīto pasauli, ir tieši tas, ko Dievs vēlas pie mums redzēt. Taču tieši alkatība ir tā, kas to neļauj īstenot. Jo cilvēka dabiskā spēja baudīt, priecāties, mīlēt, tiek reducēta, fokusēta, sašaurināta uz vienu vienīgu objektu – naudu. Šo koncentrēto enerģijas resursu. Viss, kas ir ārpus tā, kļūst neinteresants, pelēks, nenozīmīgs. Mēs jau zinām, tam, ko mēs mīlam, tam, kas mums patiesi ir svarīgs, mēs veltam savu laiku un savu uzmanību. Alkatīgam cilvēkam visa viņa dzīve, viss viņa laiks, visa viņa uzmanība aiziet naudas pelnīšanā un uzkrāšanā.
Amerikāņu mācītājs Endijs Stenlijs saka, ka alkatību baro bailes. Ja nu man nepietiks. Šīs bailes ir saistītas ar nespēju uzticēties Dievam. Alkatīgam cilvēkam ir sajūta, ka Dievs vai nu nespēj, vai arī nevēlas par viņu rūpēties. Un ja Dievs ne, tad cilvēki vēl jo mazāk. Atliek pašam darīt visu iespējamo, lai nodrošinātu savu dzīvi. Un tā kā šī ir emocionāla un garīga pārliecība un ticība, tad liek piebilst, ka objektīvais naudas daudzums šeit neko nenozīmē. Alkatīgam cilvēkam nekad nepietiek. Alkatība, kā norāda latviešu vārds, kuru mēs lietojam, alkatība ir kādas alkas, kādas iekšējas nerimdinātas alkas. Visticamāk, tās ir ilgas pēc stabilitātes un drošības, ko pats cilvēks līdz galam nespēj sasniegt. Un, diemžēl, dažādu iemeslu dēļ viņš arī neprot, nav iemācies uzticēties. Tam plūdumam, tam procesam, ko sauc par dzīvi, un tai augstākai realitātei, kas ar šī procesa stāv, Dievam. Alkatības būtību varbūt labāk var saprast, izejot no pretējā, apzinoties pretējo stāvokli, kuru Pāvils šeit pat raksturo ar vārdu pieticība. Grieķu vārdu autarķija, svešvārdu vārdnīca raksturo kā iztikšanu ar paša līdzekļiem. Pieticība nozīmē pašpietiekamību, neatkarību no ārējiem apstākļiem, spēju pastāvēt bez palīdzības no malas. Pašpietiekamība. Tā ir pieticība. Bet šādi raksturot, to var arī diezgan viegli pārprast. Minētais teologs Alberts Nolens tā arī raksta savā grāmatā. Rietumu industriālās pasaules kultūras ideāls ir pašradīts, pašpietiekams, neatkarīgs indivīds, kurš ir spējīgs pastāvēt viens, kuram nav nepieciešami citi un kurš neievēro nevienu citu. Šāds cilvēks var konsultēties pie ārsta, dziednieka vai jurista, bet tā kā par šiem pakalpojumiem ir jāmaksā, tad viņš sevi jebkurā gadījumā uzskata par neatkarīgu. Lai saglabātu šādu patstāvību, neapšaubām ir nepieciešama nauda. Tādēļ šādu neatkarīgu dzīvesveidu raksturo karjerisms un druģaina aizņemtība. Lai nodrošinātu šādu pašpietiekamību, mūsdienās cilvēks ir iemīlējies naudā, kas sniedz šo iedomāto neatkarību un vienlaikus ļauj īstenot visas savas iespējamās ambīcijas, vēlmes un iegribas. Taču šādi saprast, pieticība nav gluži tas, ko ar šo vārdu domā apustulis Pāvils. Mēs neko neesam ienesuši šajā pasaulē un neko nevaram arī iznest. Ja vien ir iztika un apģērbs, ar to mums būs diezgan. Pāvilam pieticība, līdzīgi kā alkatība, visupirms ir iekšējs stāvoklis. Pieticība, lai cik tas dīvaini neizklausītos, nozīmē spēju uzticēties, būt atvērtam dzīvei, tam procesam, iespējām, dzīvot ar iekšēju paļaušanos uz Dievu. Pieticība kā iekšēja pašpietiekamība, spēja mīlēt, priecāties, baudīt dzīvi tādu, kāda tā ir, apstākļos, kādos esam. Pieticība nenozīmē būt aklam,
Tas nenozīmē neredzēt netaisnību. Tas nenozīmē dzīvot bezatbildīgi. Tas nenozīmē neizmantot iespējas uzlabot savu un apkārtējo cilvēku dzīves. Pieticība visu pirms nozīmē zināt, ka Dievs ir labs, ka Viņš ir kopā ar mani, ka Viņā es atrodu spēku un pamatu savai eksistencei. Nevelti Pāvils saka, liels ieguvums ir dievbijība ar pieticību. Un atkal svarīgi pamanīt nianses. Dievbijība, Dieva bijāšana, Dieva bīšanās nav gluži tas, ko šis vārds nozīmē jaunajā derībā. Eusebēja burtiski nozīmē laba pielūksme. Laba pielūksme. Tas ir līdzīgi kā mūsdienās, kad mēs lietojam vārdu salikumu laba pārvaldība. Cilvēks zina, kas ir labas attiecības ar Dievu. Viņš zina, kas un kāds ir Dievs. Viņš zina, kādas varbūt iespējamās kļūdas un pat ļaunprātības Dieva pielūksmē un attiecībās ar viņu. Cilvēks apzinās, ka šīs kļūdas var negatīvi ietekmēt arī citu cilvēku dzīves. Tādēļ viņš ir atbildīgs, rīkojas apzinīgi, nevēloties nevienam kaitēt un nodarīt pāri. Laba pielūksme. Laba pielūksme iet roku rokā ar Dievu pazīšanu. Tā savukārt ir pamats paļāvībai uz Dievu un iekšējai pašpietiekamībai. Turpretī bailes, Dieva mīlestības pieredzes trūkums, agri vai vēli noved pie alkatības, kas ir visu ļaunumu sakne. Alkatīgs cilvēks varbūt pat spēja visu darīt pareizi pēc priekšrakstiem. Taču tā nebūs patiesa dievbijība, tā nebūs laba pielūksme. Jo mērķis viņam būs cits. Mērķis būs nodrošināt savu vietu, savu pozīciju, uzkrāt pēc iespējas vairāk varas un koncentrētās enerģijas, ko sauc par naudu. Alkatība lielākā vai mazākā mērā ir ikviena cilvēka problēma. Jo bailes ir ikviena cilvēka problēma. Ko darīt? Kā cīnīties ar alkatību? Vai to ir iespējams uzvarēt? Endijs Stenlijs ir pārliecināts, ka zāles un profilaks pret alkatību ir tikai viena. Došana, ziedošana. Un turklāt, kā bija pārliecināta māte Terēze, patiesa ziedošana ir tad, kad pašam ziedotājam sāk sāpēt. Respektīvi, mazliet paliek žēl tā, kas atdodas prom. Vienalga, par ko ir runa? Par manu laiku, prasmēm, naudu, spēku, apģērbu, pārtiku, vienalga. Tas ir tāpat kā ar fizkultūru vai vingrošanu. Ja mēs to nekad neesam darījuši, sākotnēji spēks beidzas ļoti ātri. Muskuļi sāp visās malās, jo muskuļi nav pieraduši pie noteiktas slodzes. Bet ja mēs nepadodamies, lēnām un pamazām kāpinam slodzi, organisms pierod, un rezultātā vēl gūst zināmu baudu no slodzes. Kā zināms, sportojot ilgāk par 30 minūtēm, organismā izdalās viens no hormoniem, kas gādā par labsajūtu. Liels ieguvums ir dievbijība ar pieticību. Laba pielūksme ar tādu iekšēju pašpietiekamību. Pie šādas pieredzes un secinājuma nonāk soli pa solim, riskējot un atveroties Dieva gādājošajai klātbūtnei. Jā, sākotnēji caur bailēm un sāpēm, bet tad aizvien skaidrāk un skaidrāk sajūtot un apzinoties, ka mīlēt vajag
ne jau naudu, sevi, savu dzīvi, līdz cilvēkus. Tad arī izmisums būs mazāks un labo ziņu būs vairāk. Āmen.